redzam, ka galvenais treneris Andrejs Ignatovičs vien no saviem aizsargiem šajā periodā mēģina iespēlēt centra uzbrucēja pozīcijā, kur Batovs no ātrumā devas priekšu mēties uz vārtiem un vārti! Izaudās Gatīvs sprungtam turpināt savu rezultātu sēriju, rezultīvu asistējot. Ja nemaldos, tas bija Alisārs Pavļenko, kurš vārtu priekšā izrādījās sacīgāk, skatāmies atkārtojumā. Nē, tomēr Gatis sprungts. Turpina būt rezultīvs un būs savu 33. Punktu. Šajā optimieta hokeja līgas 2019. Gada sezonā. No sākuma gan iztījās, ka Jegors Kurbātovs ripu pilbu, pagaidām arī viņu ekrānos rāda, bet vismaz no manas skatu punktu iztījās, kad ar vārtu gūmu izcēlas Gatis sprungs, bet pagaidām vēl nekas 100% nav apstiprināts, jo mači galvenie ārbitri devušies pie sekretariāta galdiņa, lai skatītos video atkārtojumu. Pagaidām maza pauze abām divām komandām. Šīs vārtu gulums tiks ieskaitīts, tad šajā periodā Jelgavniekiem izspērts vēl viens plats solis tam, lai izcīnītu pirmo uzvaru sastarpējā spēlēs. Nu, skatāmies apkārtojumā. Iespējams, kad ar slidu tika raidīt ripu uz vārtiem. Nemžēl ātrumā to es nevarēju ieraudzīt, bet izdēs, ka tūlīt arī lēmums tiks pieņems. Nu, atliek tikai gaidīt, ko galvenie tiesneši būs izdomājuši. Arī ievārtu gums tiks ieskaitīts. Tā arī ir rezultāts 3-1. Tad vēl jāspēlē 13 minūtes 24 sekundes trešajā periodā. Arī mazliet atvieglot varu pēc šais epizodes uzvēlpot jau galvenais treneris Valērijs Kuļibaba.